Labdien! Es esmu Eiropas parlamenta deputāte. Un, lai gan man ikdiena ir ļoti aizņemta un arī pašlaik man nav ļoti daudz laika runāt, es jums vēlos parādīt dažas ainas no savas ikdienas. Manuprāt, es šim amatam esmu tiešām atbilstoša, jo man ir stingrs raksturs. Šajā ainā var redzēt, jā, ka mani ciena, manu viedokli respektē un uzskata to par svarīgu. Katru dienu mēģinu attīstīt arī savas runas prasmes, lai es kādreiz varētu kļūt par tiešām labu oratoru, jo, manuprāt, tas ir tieši tas, kas ir vajadzīgs deputātes profesijā runāt tā, lai tevi sadzirdi. Šeit var redzēt, kā es runāju ar politiķi citu, ja, un var redzēt, ka man muti pilnīgi kustās, ja, un izrunā katru vārdu. Vēl, kas man ļoti svarīgi ir, jebkurā dzīves situācijā, gan parlamentā, gan arī vienkārši ejot pa ielu, ir godīgums. Es to mēģinu darīt, jā, jebko es daru, es mēģinu darīt godīgi. Lūk, šeit pacēlu cimdiņu, kas nokrit vienai sievietei. Tas man rada prieku. Vēl man prieku rada arī labdarība. Labdarība, kā piemēram, suņu vešana pastaigā. Mēs ar katru gadu ar ģimeni vedam suņus pastaigāties no patvērsmes. Man tas rada prieku. Mēs ar ģimeni kopā arī sportojam. Un man ļoti patīk aktīvs dzīvesveids. Un šeit var redzēt, kā mēs ar māsu iesildamies maratona skriešanai. Mēs gan parasti neuzvaram, bet tas nav svarīgākais. Svarīgākais ir piedalīties. Tas man ļoti sagādā prieku pavadīt laiku kopā ar ģimeni. Un ar ģimeni mēs arī brokstojam kopā katru rītu, un es ņem gatavoju brokastis. Es jums šeit šajā ainā var redzēt, ka es ņem gatavoju pankūkas. Jā. Un man laiks ar viņiem ir ļoti īpašs. Katram cilvēkam ir jāatrod kaut kas viņiem rada prieku, un lai viņi var būt cilvēcīgi. Jo tieši cilvēcība, manuprāt, ir vissvarīgākais, kā skolotājs, tā autobusu šofere un galvenokārt arī Eiropas parlamenta deputātes profesijā.